Nu ko, jau trešais video? Pareizi saskaitīji? Nē, nepareizi, ceturtais. Vadi, studijas austiņas, DJ austiņas, un šodien mēs esam šeit, studijā, kā vienmēr, un mēs runāsim par studijas monitoriem. Viņi iedalās divās lielās grupās. Aktīvie studijas monitori, kur pasmarināties ir iebūvēts jau iekšā, un pasīvie monitori, kuriem pasmarināties nav iebūvēts iekšā, līdz ar to tev nepieciešams asvišķs, standalone pastiprinātājs. Studijas monitori iedalās tādās trijās lielās grupās. Budžeta klase, ko mēs T-studio esam tā kā pieņēmuši, ka tie ir kādiem līdz 600 eiro par pāri. Jau semi-pro klase tie būs no 600 līdz 2000. Un pro klase tā ir nebeidzama, turpat no 2000 līdz 80 000 par studijas monitoru. Kas būtu jāņem vērā? Svarīgākās lietas. Fiziku neapmānīs, jo mazāks skaidrunīts, jo mazāk zemās frekvences, jo mēs ejam caulās uz priekšu, piemēram šeit ir 3,5, 5, 5, 7. Un jau 8 solis, tad mums jāņem vērā to, ka šim te 8 solīgajam studijas monitoram būs vairāk zemās frekvences. Vēl viena svarīga lieta ir pats korpus, no kā viņš ir būvēts. Daudziem tā ir plasmas, citiem tas ir MDF, jeb tāds koks līmējums, un ir arī citi materiāli, no kā tiek viņi būvēti. Tad, kad mēs runājam par šīm te klasēm, kas ir budžeta klase, semi-pro klase un pro klase, tur jāņem vērā, ka nemainās ne tikai korpus, kurā viņi ir iebūvēti, bet arī visas komponentes, no kā tas monitors sastāv. Kā piemēram, no kā ir būvēts šis te skaļrunītis, jeb šo woofers, kas atbild par vidējām zemajām frekvencēm, tāpatās ir iekšā komponentes, kas ir pasprinātāji, crossover un citi filtri. Vēl svarīga lieta, kā jūs redzēt, ir šie te bass porti, jeb šo bass reflex porti. Šos te veido, lai vairāk precīzāk atstarotu šo te jaudu un skaņu. Daudziem viņi ir priekšā, citiem ir aizmugurē, kāda būtu būtiskāka atšķirība. Tiem, kam šie te porti ir priekšā, tu var tuvāk likt skaļruni pie sienas. Akur, kam ir aizmugurē šis te ports, tur mēs iesakām no kādiem 15 līdz 30 cm ieturēt tādu atstarpīti. Vēl svarīga lieta, būsiet pamanījuši, ir saucamie slēgtā korpusa skaļruņi, kuru izmanto pasīvā radiatora funkciju. Ko tas nozīmē? Piemēram, Amphion loud speakers šādu tehnoloģiju izmanto. Mums ir priekšā skaļrunis, un mums aizmugurējais skaļrunis, un viss korpus ir ciet. Un ko nozīmē šis pasīvais radiators? Tikai priekšējais skaļrunis ir pievienots ar kabeļiem pie pasprinātāja, bet aizmugurējais skaļrunis ir pilnīgi brīvs, kā notiek fizika. Veidojas iekšā šis spiediens gaisa, un vienkārši tiek izvadīts ar šādu kustību, ka skaļrunis strādā. Līdz ar to šāda korpusu veida, jeb šo pasīvo radiatoru tehnoloģija tiek izmantota. Dažādi ražotāji izmanto savu veidu tehnoloģiju. Kas ir vēl svarīgi saprast par studijas monitoriem? Viņi iedalās vēl trijās lielās grupās, kas ir near-field monitori, jeb šo tuvās distances, tad ir mid-field, un arī jeb šo far, jeb šo main monitori. Ko tas īsti nozīmē? Near-field tuvā distance būs labi un strādājama no 1 līdz 2 metriem, tāda optimāla attālums. Midfield monitoriņi jau tā kā 2 līdz 5 metri, un tādās lielās studijās jeb šo main monitori būs jau no 3 metriem un uz augšu attālumā strādājam. Par pašu monitoru, kas viņam ir aizmugurē, kāda viņa pieslēguma vietas un kas šeit ir atrodams. Kā mēs redzam šim te monitoram Adam Audio, viņam ir aizmugurē šis te bass reflex ports, kurš tiek izspiests gaiss. Tātad jau kā minēju, šis te monitors ir labāk turēt no sienas no 15 līdz 30 cm attālumā. Vēl mēs redzam tādas kā slēdžas, kur mēs varam izmantot equalizer. Jums ir augšējās frekvences, high frekvences un low frekvences. Man patīk izmantot monitors ordinālajā iestatījumā, kas ir uz 0, tātad neko es neizmantoju no EQ. Un tad mums ir jūtīgums. Šeit arī mums ir atrodami divi porti, jeb šo XLR un nebalansēts RCA ports. Ja ir jums iespēja un kabeli pieejam, obligāti izmantojiet balansēto XLR pinu. Vēl svarīga lieta ir, protams, tu vari izmantot studijas monitors bez skaņkartes, jeb šo audio interfeisa, bet tu neizmantos visu potenciālu, ko šie monitori tev sniedz. Daudzi klienti mēģina tā kā ietaupīt varbūt uz to audio interfeisu, bet mēs sakam, labāk piekrāj naudiņu nopērst tiešām to audio interfeisu, jo kabelīts tur RCA uz mini jack iekšā kompjūterē nebūs tas, ko tu sagaidi no pašiem monitoriem. Par pašiem monitoru, kā tu viņus pozicionēji savā telpā? Monitoru attālums ir viegli nomērāms, kā tev pašam ir jāsēž. Ja man no viena monitora šīs tā vietas, kas ir woofers, līdz otram ir, piemēram, metrs, tad es zinu, ka man šādam pašam metram ir jābūt arī līdz ausīm. Ja man monitora stāv 2 metri viens no otru, es arī pats sēžu 2 metri, līdz ar to man izvedos 3 stūrus. Pašas monitors mēs varam iegriezt 30 grādu leņķī, lai viņi vairāk skatās uz jums uz seju, un tam augstumam būtu jābūt tā, kad tvīteris, jeb šo augšējās frekvenšu šis te
Pīkstulis ir virs ausīm. Tas būtu īsumā viss. Ja tev ir kādi jautājumi, droši atstāji komentārā savu jautājumu. Mēs esam ar prieku tev gatavi palīdzēt. Tāpat arī aicinām uz veikalu Firsa Sadovņiko vielā 21, kur mūsu speciālisti tev arī palīdzēs pieņemt pareizo lēmumu. Un šos un arī citus monitorus tev ir iespējams šeit salīdzināt, notestēt un uzdot savus jautājumus. Paldies, ka skatījies. Tiekamies nākušajās tutorial sērijās un čau! That's it. I don't know. Mums ir daudz dažādu citu video. Šeit, te apakšā skaties. Ļoti daudz dažādu Latvijā pazīstami cilvēki. Seko mums Instagramā, nāc uz veikalu, Firsa Sadovņiko vielā 21. Un tiekamies jau nākošajos video. Paldies tev!